Ja man tagad būtu sava darbība, tad es arī tagad aizbraukt. Es pateiktu, nu kā mums ir gads līgums, bet nu, es pēc gada atgriezīšos. Atļauj man ielikt ko kabatā. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Esiet sveicināti bufetē. Tiešām liels prieks jūs atkal šādi uzrunāt. Dažādi vīrusi un baciļi burtiski pārņēmuši varu Latvijā un pagājušā nedēļā piespiedu slēgt arī bufetes durvis. Bet sanitārā stunda ir beigusies, dezinfekcija telpās veikta un mēs esam atpakaļ turklāt, atpakaļ ar augstu paceltu galvu, jo arī šajā reizē mums stās būs jāspēj noturēt kronis, proti, ja pirms divām nedēļām iepriekšā reizē šeit pie viesu galda sēdēja sporta karaliene viegatlētika, tad šajā reizē mēs izritinām sarkano paklāju pašai viņa majestātei karalim futbolam. Nacionāla izlase stāv uz lielu pārmaiņu, nu, ne, varbūt ne lielu, bet kārtējo pārmaiņas liekšņa. Klubi sāka gatavošanos jaunajai sezonai, un nu, pēc ilgāka pārtraukuma mēs atkal esam nonācis sēdēt starp diviem Jāņiem. Jānis Janšvicis, kā vienmēr, pa labi no manis, mūsu sirmais viedais, bet joprojām ekspresīvais bufetnieks, bet pa kreisi. 2023. Gada labākais futbolists, Latvijas čempions, viens no izlases līderiem, Jānis Ikaunieks. Sveiks, Jāni, prieks tevi. Sveiki, sveiki. Klau, es saprotu, ka tu esi atsācis trenēties, saprotu, ka pirmais treniņš ir kārtīgais muguras, bet atvaļinājums tomēr pastāsti, kas ir tas, ko tu atvaļinājumā vari atļauties tādu, kas tev ir garajos 11 mēnešos liekts. Ko tu vari izbaudīt? Šajā atvaļinājumā es biju diezgan daudz ārpus valsts izbraukājies. Un es biju sākumā māsa apciemot Vācijā, viņa mācās un strādā tur. Tad es biju aizbraucis ekspedīcijā pie Vima Hofa, tādu, kurš ir tā kā Iceman, ledzvīrs. Tas bija Polijā. Un pirms viņa es biju apciemot brāli Čehijai, jo tas tur blakas sanāca Čehijas robežai, kāds 3 dienas. Un tad es biju kāds 6 dienas tajā Polijā, tajā, tur bija augstās augstumterapijas visādas, šortos mēs kalnā kāpām, sniegotā, tikai šortos un zābakos principā. Tas bija tāds interesants, tāds. Nebija Kad tur 3 stundas bija jākāpj, kad uzkāpa augšā jau siltumā mājiņā iekšā, tad bija tā, ka nu, viss ķermenis trīcēja, nu, viņš nezināja, kur likties, viņš vienkārši purēja. Un tur arī bija tās augstās procedūras dienā un elpošanas uzdevumi, caur kuriem tiešām var ieiet ļoti dziļi sevi un arī tu tā kā apreips no narkotikām tikai pats ar sevim dabiski caur elpošanu, tur viņiem visādas tehnikas. Vims Hops, viņš saucās ļoti tāds populārs, ir pasaulēs viņa grāmatu arī bija izlasījis un ļoti interesē, un tad likās, ka tieši atvaļinājums ir un tieši tas notiek. Un tur bija 400 cilvēki un daudz grupas pa 25 cilvēkiem. Algas paziņa tur kopā no Latvijas brālis. Man, es pats nezināju, kad viņš tajās datumos notiek, bet man komandas biedrs Somijā, kurš tagad Norvēģijā spēlē, viņš man tur uzaicināja, iedeva to opciju, kādās 3 mēneši pirms, es teicu, davai maucam. Beigās sanāca tā, ka viņš tur muguru bišķi ielauz sezonas beigās, kaut kāds mazs kauliņš, bet nu nekas tāds, viņš jau atpakaļ uz ķepām, un tad viņš teica, ka nebrauks, un tais viens pats aizbrauc, bet nu tā doma bija tā, ka viņš man uzaicināja un kopā brauksim. Bet nu bija tīri okay, tur viegli kontakti nodibināt visu tādu atsaucīgu cilvēku un tā. A tur saaugstēšanās risks? Es tur aizbrauktu. Klubs nepateica, nekā tur slēpot nedrīkst, to nedrīkst šortos kāpt kalnā. Klubs? Nu, ok, es saprotu, meditatīvais jau virziens un tā, bet, nu, ja tu atbrauc mājās rangīnu, es tā laimīgs, ne? Nu, ja tā noteikti, tad droši vien. Bet tas vēl atvaļinājums bija ilgs, mums vēl Latvijā sanāk, ka tas bija novembrī vēl, un tad vēl sanāk decembrs un janvāri jau tikai sākam. Un tad vēl bija, jā, es biju līdz saulu aizbraucis noķert atvaļinājumā, gribējās to jau ziemas mēnešos. Kur? Dubajā tas bija. Tie pat Dubajā tur. Nu, tiešais reizes, tu esi tuvāk arī, man liekas, sanāk, kur esi siltāk. Un tad vēl īsmēr uzreiz pēc sezonas bija Gran Canaria. Un jauno gadu es Itālijā snowboardojot sagaidīju kalnos. Viņš sakot, ceļot tev patīk izklausās. Ne? Nu, mēs bija nopietni sakot, tāds nogurs jau nebija tik viegli visur. Un tad vēl tur aiz Minhenē, tur tā lidost, 2-3 dienas tur uz Somiju aizceļojos sanāca. Bet nu, izceļojos kārtīgi, un to es arī gribēju, lai pēc tam jau varētu noparkoties tā kā mājās un atdoties futbolam atkal, lai nav tā, ka nu, kaut kas nav pamēģināts vai kaut ko gribās, un tad visu laiku urdās tā doma. Bet tad ir viss pāraukstējies, pārstartējies, ja tagad esi gatavs, ja? Nu, es ceru, ka jā, bet nu, dzīvi rādīs gan jau. Vai uz tiem Ziemassvētkiem jauno gadu tur pirms pēc mamma, tētis? Bija, pēc jaunā gada uz Liepāju bija aizbraucis arī
man liekas, kāds 4-5 dienas padzīvoju pie vecākiem, principā blakus viņiem. Labi, tu neesi tāds futbola frīks, kas atnākot mājās no treniņa uzreiz ieslēdz futbola televizorā vai Xboxā sāk spēlēt futbolu vai internetā skatās statistikas, kur tur kas tu ko sasits, ne, tev tā kā ir, nu, ir kāds intereses, par kurām varbūt publika nenojoši, ka tu par vienu izstāstīji interesantu, ir arī kaut kas, ko par tev nezin, ko tu vēl dari tādu? Nu, man patīk tādas, laikam, garīgākas lietas kaut kādā ziņā, pašizaugsums un sevs iepazīšana. Gribas saprast vairāk par savu ķermeni, par savu prātu, kā mums funkcionē viss tā sistēma. Tad es daudz palas grāmatas salīdzinošu un arī, ko es pieminēju, tas draugs, viņš ja kaut ko redz, kaut kāds podcasts par kaut kādām tādām lietām, kas man varētu interesēt, mēs tā kā apmainamies ar idejām un savām domām. Mm. Bet tāpat laikā, jā, grāmatas man patīk palasīt un cits sporta veidi, man basketbolu patīk uzmest vai tur tenisu uzspēlēt. Šahu tiem cilvēkiem. Šahu, kas... man arī patīk tagad aplikācija labi. Telefonā to es cīrēs paspēlēju. Bet, ja ir kāds labs futbola mačs, tad man patīk arī nostīties viņa tur, nu, tiešām to El Clasico kaut kāds vai kas man varētu interesēt, tad es interesēju skatīties arī futbolu. Bet, nu, tu, teiksim, es... tu var skatīties arī pasaules kausa finālu lidmašīnā, ja ir internets. Nu, mēs tieši lidojām ar brāli uz Ameriku un tur daudz skatījās un tas notika tā, ka mēs augšā arī skatījāmies to Argentīnu, Franciju, kad bija. Tas bija, jā, tāds. Un tad viens izņēma ārā internetu no kontakta. Nu, tā apmēram bija, ka tur izslēdzās. Uz pendelē. Nu, tieši tā arī sanāca, ka interesantā, ko neredzējām. Klausies, ja mēs pie tā... Jā, es saku, šaks un ne tikai futbols pendels, bet arī tenis, tas ir ar braču karību, vai ne? Nu, viņš tā kā teica, ka tev drīkstot pajautāt, jo tu varot palielīties par uzvarām, nevis tā kā pa zaudēm. Nu, tad viņš beidzot mums atbildēs godīgi, ir, jo būsim godīgi, viņš man tenisā nav apspēlējis. Jā. Nereiz. Bet mēs esam ļoti daudz spēlējuši, salīdzinoši. Mm. Nu, es ar viņu, principā, visu biežāk spēlēju. Tā kā. Un māsa? Tenisā jūs abus, ne? Nē, viņa kādreiz gāja tenisā no, pat, bet nē, es viņai ielieku tenisā. Bet viņai patīk, ja es kaut ko padarīju viņu kopā, viņa to novērtē, un tad jau savu reizi uzspēlēm, bet ļoti rēt. Bet tu esi labs vai viņi ir švaki? Kas kam labs un švaks, bet nu, es uzskatu, ka es esmu ļoti švaks priekš tādu normālu tenisistu. Mm. Klausies, bet tur tas pasaules kausa fināls, tur vienām labāk gāja, vienām sliktāk. Es dzirdēju, ka Cristiano Ronaldo ir ļoti labs futbolists, un viņam vienkārši pasaules kausā nepaveicās, un tā, bet Ronaldo ir labs futbolists. Viņš ir labs, salīdzinot ar ko, bet nu, viņš ir ļoti labs, es piekrītu. Tu esot ļoti liels Lionela Messi fans, un tu esot bijis ļoti priecīgs par Argentīnas uzvaru. Jā, to es nenoliekšu, lai gan es parasti nesaistās emocijas un atbalstīšanu, bet kaut kā Messi man iekrits ļoti, tā kā, un gribējās ļoti, lai viņš uzvar un pārdzīvoja un jūt līdz ar visu, teiksim, sirdi, kā saka. Tie var būt tā, ka nu, tas, ko saka, es nezinu, banāli, ne banāli, tai Messi karjerai sasniegumi Barcelona izlase nākamie klubi, nu tas ķirsītis uz tā beidzot, viss noslēgts, kas... Jā, tas bija tā kā Hollywood scenārijs izdomāts, un beigās vienkārši viņš tur jau aizbrauc prom, atteizies izlasē spēlēt, jo viņam tas pressure, un visu viņu tur noliek, un tad uzvar to South Americas, un pēc tam pasaules čempionu. It kā noliek visu, pat neskatās, kurš labāks, lai it Ronaldo ir labs, vispār nav jautājumu, bet tas, ka Messi pārmeta, ka nav tas kaus, un ka viņam... Klubā, jā, Barcelonā, un tad, kur beidzot, Katarā aizgāja. Klau, bet abi, nu, ne tikai abi šie čaļi, vispār vesela paudze aizies. Dāns un Jānis vai? Saurietā, nē, nu, mēs par Messi. Tu redzi šitos, kā, nu, kur tu redzi, kā pēctec, kas var paņemt uz saviem pleciem, tur tā, nu, to smagumu pasaules superzvaignes līmeņa, pasaules futbolas lavas smagumu un iznest? Nu, ir jau ļoti daudz interesants spēlētājiem, liekas, tādiem. Rakstu. Futbolu interesanti, ne entuziastiem ir zinām tie uzvārdi, bet... Nē, nu, tāpēc jautājums, kur... Es domāju, Mbappé ir ļoti spēcīgs fizisks atlēts un ļoti labi spēlē, un statistika viņš savāks arī iespaidīgi, un tas pats Halands ar viņu attieksumu un viņu atdošanos, un to viņi tā kā robotu sistēmas to trenēšanos arī, līdzīgi iespējams kā Ronaldo kaut ko dara, un viņa tas mindsets ir tāds, ka viņš tos goals dabūs, lai kur viņš spēlē, viņš vienmēr būs. Top komandā tajā čempionātā, un es domāju, viņš to statistiku līdz savā karjērē uzsaisīs ļoti spīdoši. Ir daudz spēlēt. Piedot trešo vēl. Man patīk pēdējiem, viņš tagad bija notraumēts, bet ļoti interesants spēlētājs ir, man liekas, Kevins De Bruyne. Mm-hmm. Bet labi, viņš jau tāds pavecāks. Bet ir daudz tādi interesanti, man patīk tādi interesanti spēlētāji, kur nav varbūt tādi
pa futboļnamu, kas sāk varbūt tās kustības un tās vispārējais. Nestandarts mazliet. Jā, Millers, Minhens, Bayernā un Vācijas izlase, bet viņš jau gados ir, bet nu, viņam, viņš ir tieši tas, kurš it kā neizceļās vai izskatās tā, kā viņš ar futbolu spēlē daudz teiks, jo viņam tās visas, nezinu, kustības, kā es teicu arī, un, bet tāpat laikā viņam ir tāda statistika, nu, kāds Zidāns, kā centra pussards nav savācis, viņam ir daudz labāk. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Bet tu piekrīti, kā Ingmārs teica, ka nu, ir tās ēras beigas, nu 20 gadi, nu ir bijuši Messi, kam patīk Messi, Messi, kam Ronaldo, Ronaldo, bet tāda ēra beidzās. Nu, viss, tā. To es domāju, ka tā nu, ļoti maz iespēja atkārtosies, kad reāli 20 gadus to skatu dal divu. Principā visu laiku topā, lai veidu kur kādu traumiņu kaut kas vienmēr tur. Cik nav bijis tā, ka saka, nu nē, visi viņi jau beiguši ir. Jo ir spēlētāji ļoti daudz, tas Ronaldinho, nu, nu frīks futbolu tāds. Nu, bet cik divas, trīs sezonas viņš spīd un viss, tad ir tas pats, nezinu, bija Adriano. Un, nu visi tie spēlētāji, trīs, četras sezonas, Edens Hazards ir ļoti nu, talentīgs spēlētājs, bet arī trīs sezonas un viss. Nu viss kaut kas viņam un tā attieksim un tā. Bet nu, tā kā viņi divi, es domāju, ka būs ļoti grūti atkārtot. Es saku, tas Haalands un Mbappé, jo viņi ir tādi, kuri arī jau, man liekas, abi divi ir auguši, un viņiem jau tas tā ir ieliks, tas tā, ka viņi DNS ir, un viņi visu laiku būs arī kaut kur topā, ja ne kaut kādas traumas. Un, jo to, tas, kas viņiem ir, viņi sliktāk nepaliks, iespējams labāk kaut kur, un viņi jau pieredze dabūs, un es domāju, viņi tos goals sitīs. Ko, nu, palicam bišķiņ apakaļ. No, drusciņ. Tev dāvu pieminējām jau palicam uz 90. Gadu beigām, 2000. Gadu sākumu. Ir sākumu, Ronaldo, Messi ir sākumu. Jā, jā, kaut kur kuldīgā, pagalmā. Divi čaļi, pagalmā, sit bumbu. Es saprotu, ka 1. septembris garām iet kaimiņā dzīvošais treneris, paskatās. Gvido Treimans. Jā, kaut ko bišķi, kaut maš var padarīt mazliet. Jā, jā. Tā, tas tāds ir sākums, jā? Sākums, jā, mēs pagalmā spēlējam bumbu, un mums apakšā bija stadions, kur mēs dzīvojam daudz dzīvokļu mājās. Un līdz stadionam bija noja no kalna lejā, un tur ir stadions, un mēs tur dragājam to bumbu, un treneris Gvido Treimans arī gāja uz mājām, viņš tur mums kaimiņos dzīvoja. Viņš skatījās, kā mēs spēlējam, viņam iepatīkās, viņš teica, mums te futbola treniņi notiek, nāciet, un droši trenējieties, jums sanāk labi, un neesat trenējušies, un tā. Viņš parunāja vecākiem, un tā mēs sākām futbolu spēlēt. Klausies, tiesāt viņš mums nelika, jo Gvido dēls Andris ir, viņam... Labāk tiesāšana padodās. Bet Andris mums arī trenēja ik pa laikam. Viņš tajā brīdī bija pats spēlētājs. Es atceros, viņam bija kāda gada 17. Viņš tāds jaunietis bija tīnēdžers. Bet nu pie 18 jau. Viņš tajā brīdī spēlēja vien brīdis konto akadēmijā pat. Un beigās viņš tikai aizgāja uz to tiesāšanu. Bet jā, viņš tur arī visu laiku bija trenējās kaut ko atceros. Ir kuldīga un nu, futbols tas tā, nu tā nav tāda klasiska asociācija, domājam, uzreiz tur riteņbraucēji tur un kas mums tur vieglēt tagad kopš manēža un tā, bet volejbols, nu basketbols, futbols nepozīstīs, kāpēc futbols. Nu maz pilsēt jau tomēr un tā atlases, nu tie spēlētāji arī nav tik daudz, bet ik pa laikam ir kas kā izbrauc arī izlasē bija vārdsargs Krišjāns Zviedrs, viņš var kuldīdznieks mums ir. Jā, viņš, man liekas, Audā tagad parakstīja, un kaut kāda spēlētāja jau ir, īpaši uz Liepājas, ik pa laikam kāds no kuldīgas aizbrauc atkal un sāk tur trenēties tajās. Bet jums tā izvēle tobrīd, kāpēc futbola bomba? Es, man ļoti tas patika, un tas bija hobijs, un nezinu, tāda sirdslieta, un mēs ar brāli gājām nu, no rīta, principā cēlāmies un gājām lejā un spēlējām līdz tumsai. Kaut kādiem cilvēkiem uz stadionu gājām treniņš, pēc treniņa 2-3 stundas ragājām. Gvido cirēs gāja tur kaut ko darīties, es atceros, viņš cirēs kaut zvingrinājums, mums iedeva apspēlēt tur konus, kaut ko sīs pa vārtiem. Mēs... Cik jūs bijāt tajā grupā? Tu Dāvis vēl kādi? Jā, bija, nu, kad es vēl gribēju, viņi arī nāca, tā mēs tur 4-4, 5-5, dažādi vecumi, protams. Bet tie pārējie nebrāļi, nebrāļi par bet... Latvijas labākiem futbolistiem nav vēl kļuvuši. Pagaidām, un ticamāk, ka... Labdīvi nav spēlējuši jau tā regulāri. Nu, jā. Bet kur, no kurienes tas ir tev? Nu... Vecākiem, nu kur gēni, kas tu es sapratu, nu tomēr divi brači, kas futbolu izlasē, nu tas nav tāds. Nu ik pa laikam jau ir, Višņakova mums bija, es atceros, bet tā jau. Arī brāļi Višņakova nav bijuši atzīti par. Nu atzīti, jā, es domāju izlases līmenī spēlējuši, izlases līmenī viņām bija izlasē un arī pasaulē ir pierādīts arī Boateng, vēl trīs spēlē. Bet vai tu esi sev uzdevis jautājumu, nu kāpēc mēs ar Ingmāru varētu iet Kuldīgas stadionā. Jā. 25 stundas. Nu, jā. Man varētu iet garāk Gvido Treimans un Andris Treimans.
Es joprojām. Kas jūs esat dāvi, nu, izturība, tēta gēni, mammas gēni, caur paaudzi, vecvecāki? Par tiem gēniem es nezinu, jo man jau tomēr ir teiks, ka es arī, nu, pusaudža gados nebūšu īsts sportists, bet, nu, tas viss ar darbu arī kaut kādreiz ņem. Bet izturība, jā, man vienmēr ļoti liela izturība bijis ir, un, jo es vienmēr esmu dragājies visur un visu laiku sētā, visu tos ķērīšus paslēps, un vienmēr bumba pie kājām ir bijusi, un no rīta līdz vakaram, bez nekādām pusdienām, pat bija vienalga labāk stadionā vienkārši bumba spēlēt. Tas vienmēr ir ļoti paticis, un es domāju, mēs jau kopā arī uz Liepāju pārvācējumies, man bija 10 gadi, viņam 11, un Metalurgas skolā bijām, un tomēr mēs divatā, man liekas, esam tūkstošiem stundas, nu, vienkārši viens otram situši pa vārtiem vai viens pret vienu futbolu spēlējuši, un bez neviena citu, un vienkārši to darot cilvēki, ja tev ir kaut kāds dotības un kaut kāds talents arī, būs beigās futbolists, un būs arī gribēšana, vēlme, un darbspējas, un vēlme strādāt. Un tāpēc, man liekas, kā es uz viņu skatos, viņš uz mani, mēs laiku konkurējam savā starpā un pieliekamies, pilnveidojamies un kļūstam labāk. Jo arī tajā laikā bija Skonto, Metalurga akadēmija, vēl tur Rīgā bija akadēmijas, bet mēs tieši ar Kuldīgu 8-9 gadu vecumā, kad Vido Treimants bija treneris, bija Latvijas čempionāts futbolā un abus gadus Kuldīgu tieši uzvarēja. Un tad mēs tieši pēc 2 gadiem abi jau aizbraucām uz Liepājas Metalurgu. Jūs Liepāju, Kuldīgu pa mazu, pabraucat uz Liepāju. Internātos, kā jau internātos, tur bija labi, ka jūs esat brāli kopā? Nu jā, mēs tur bijām pirmie futbolisti, jo tur bija visi hokejisti Metalurga internātā. Un krietni jaunāk, jā, tur bija tā bišķiņa pamācoša skola, mums tur nebija tik viegli dažbrīd. Bišķiņa saucamā bišķiņa bija? Lika jums kaut ko, nezinu, vākt, tīrīt, mazgāt vai pumpēties? Vai... Nu visu laiku jau kaut ko patrakojās, kāds bišķi uzšāva kaut ko, kāds kautiņš neliels varbūt, vai kaut kāda apbižošana, bet nu, tas vēl tā normāli. Un vienīgi bija tā muļķīga, ka viņi visi bija kāds 3-4 gadus vecāki un lielāki, tā ka īsti nevarēja pretoties viņiem. Nevar aizsniegt uzšot atpakaļ. Bija kaut kā ar prātu vairāk kaut kā jāpie tās situācijas. Lai tu arī ātri uzdrenējies bēgot. Jo. Bet tikai tad var dāvi galā? Jā, nu, mēs tur dzīvojam 3-4 gadus, tad mūsu vecāki pārvācās un principā ģimene uz Liepāju visi, bet nu, pēc tam jau jā. Un tad jau mēs arī vairāk nebijām jaunākie, vēl kāds nu, sāk tur dzīvot un tā tālāk. Paklausīgi vai arī bišķiņ kaut kādu pašu kaut kādas piedzīvojumus sastrādājot divatā, nezinu? Nu, paklausīgi. Nu, es neteiktu, ka es būtu baigais huligāns, bet es nebūtu arī paklausīgākais. Bet nu, bija jau tie pusaudži tāds nu, vandālisms, teiksim tā nedaudz ar tiem hokejistiem kopā un tādas lietas. Jūs atdraudzējāties beigās, jā? Nu, tur jau tā draudzība, tu vienu dienu draudzējies, tad kaut kas nepatīk, sanāk kāds, nezinu, tāds strīdiņš vairāk, bet, nu, bet bija, jā, arī lietas, ko mēs kopā futbolu darījām, tam hokejas metis visu laiku pa vārtiem, tam ripām, un tā jau pasīts, tur bija uzmet arī pa grozu kopā, un visi kaut ko darījām arī kopā. Klausies, tīņa gadījumi pa vidu, ja nekļūdos ar 14, tev iesāpējās muguru, un dakteri gan līdz pateica, ka tu nebūs nekāds futbolists. Jā, man vairākas reizes uzdev tādu jautājumu, vai tiešām tu vēlies, un izstāst, ka labāk nevajag. Es pat domāju, ko viņš runā, tā ka man tā viss kārtībā ir. Nu, bet, nu, protams, iesēžās galvā, bet ķermenis, man liekas, cilvēkiem ļoti unikāls, un ja tu nostiprini un kaut ko samaini, tad tu var mainīt ļoti daudz ķermenī savā ar savām darbībām un to procesu, ko tu, kā tu ar viņu rīkojies, ko tu viņā ieliec iekšā un tā tālāk. Bet tobrīd jau tev bija tā kā apziņa, ka tu eji uz tādu profesionālu futbolistu karjeru, vai tas bija vienkārši, nu, okay, foršais brauc internātu uz internātu, nu, kāpēc nē, kāpēc nepasīst futbolu, ja ļauj un ir iespēja? Un tobrīd jau tā bija tāda, nu, sirdslieta, mīlestība un vienkārši bija tāda iespēja uz labāku komandu braukt. Un ar vecākiem parunāju, vecāku piekrita un teica, ka būs okay arī. Un sanāk, ka tā, es pats, man liekas, to lēmu un tā, ka īsti nu, līdz galam nepieņem. Jo, man liekas, ja vecāki būtu izlēmuši, ka paliec, jo jūs pārāk maziņi mēs būtu palikuši. Bet tā, kā viņi piekrita uzdev mums jautājumu, mēs teicām, kā mēs gribam, un tad mēs arī aizbraucām. Bet vai es tajā brīdī domāju, ka es būšu profesionāls? Es nezinu, bet es diezgan ātri sapratu, ka tas futbols sanāk, viss tās MVP balvas visu laiku bija un tā tālāk. Un nelikās, ka tas būtu kaut kas tik sarežģīts. Sākumā tur sapnis padot būnums Metalurgā, gribējās uz tā laukumu spēlēt, tad jau tu tur spēlē un tad jau kaut kur ārzemēs un tad
kaut kā aizgājis līdz šim. Diezgan fiksti aizgāja, ne? 14 gados jau dublieros, 18 gados jau virslīgā, nu tad tev beig nebija laika domāt un štukot, vai es gribu palikt vai negribu, tev vienkārši ierāva sistēmā un tu laidi. Bija tā, ka FK Liepā izveidojās, nebija arī īpaši nauda, un tad Mārs mums teica, ka... Mārs Verpakovskis. Jā, viņš teica, nu, labi, ka mēs tev pārdēvam, ja ne, mums tur budžets nebūtu bijis uznākošais, vai no izglābu komandā, bet viņš tāds. Paldies. Tas jau ir par Micu, jā, stāsts. Jā, tas bija, kad FK Liepā, man bija gada 18-19 paliktajā gadā, un tajā sezonā man arī atzina nevis pa gadu futbolistu. Gadu futbolistā man otrā vieta bija, ja man liekas, Vaņins tad bija gadu futbolists. Es biju ar tajā ceremonijas, pat nereiķinājies, un nekā tā ir tāds jauns, galīgi, kaut kur atbraucis, iedeva višlīgas labāko spēlētāju, pussargu, man liekas, un es vēl redzēju to bildu, galīgi garu matu, man bija tāds pavisam savādāks, tas bija. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Un tad jā, beigās man nopārdeva Frančiem. Bet nebija sliktā sezāna, ne? Pēc kuras tas viss attīstījās. Tā kā 23 goli sasitē, ne? Jā, man bija 23 goli un 9 piespēles 32 čempionāta spēlē. Un tas ir komandā, kurā tu sākumā pat īsti nezināji, vai tu būs pamats sastāvā, nebūs? Nē, no, tā, es, nu... tā komanda izveidojās divas nedēļas pirms čempionāta. Mm-hmm. Es atceros, tur sabruka Metalurgs un mums ar brālis, nu, man zvanīja, es atceros Tamas Spērtī, viņš bija skonto tajā brīdī treners, un viņš mūs aicināja uzreiz uz skonto. Tad, man liekas, Mareks un Zunners bija arī Liepājā un Dobriks, un tad viņi teica, nē, iepauzē, paliec, ķipa, būs komanda, Mārs Verpītis tu atbrauks un paliec labāk šeit savas mājās, un viss būs kārtība, un te es paliku, un brālis arī paliku. Laba sezona sanāca, un tad jau es saprotu, ka bišķiņi sāka... Mārim sāka griezties bišķiņ grāmatvedība un tev sāka griezties iespējas, bet Mets jau nebija pirmā, tu sāki ar Zagrebu, vai ne? Pirmais tāds izbrauciens tev bija. Jā, mēs arī izlaidām spēli pret Jūrmalu lidostā, kaut kādā skatījāmies ar Māriju, mēs bijām abi divus Horvātiju, viņš man līdz bija atbraucis. Bet cik es sapratu, Zagreb gribēja, tas bija vasarā līdz ziemai tā kā īri, varbūt tur kaut ko minimāli samaksāt par to īri, un pēc tam ziemā skatīties, vai viņam man pirks vai nepirks. Bet Māris pateica, ka nē, mums ir čempionātā jāizcīna Eirokaus vieta. Un viņš mums ir ļoti svarīgs spēlētājs, vai nu jūs pērciet uzreiz par kaut kādu summu, vai nu mēs viņu nu, nelaižam uz īri. Un tad bija tā, ka viņš arī man tur jautāja, man tajā brīdī, nu es jau varu palikt, man liekas. Un arī labi gāja tie čempionātājs, arī jūt, ka es šeit paliekot tajā vecumā 18 gadu principā, nu spēlējot un tādu lomu komandā, un gribējās spēlēt, un es laiku paša deva bija labi, un viss ambīcijas, motivācija, un likās, un kāpēc nepalikt, ja es varu. Tikai pilnvietoties, es jūtu, ka es no spēles uz spēli paliek labāks tajā brīdī. Un arī atskatoties uz to tur, arī Mārs man teica, tajā sezonā reāli likās tā, ka tu sāk to čempionātu. Un no spēles uz spēli vienkārši progress visu laiku bija. Un arī sezonas beigās tu tā kā nu, pavisam jau progresējies. Un tur nebija arī debi izlasē ar Turciju? Jā. Tā bija tajā sezonā bija debi izlasē, mēs ar Turkiem viens mājas no spēlējiem varējām beigās izraut uzvaru. Bet nu Turk tajā spēlē bija daudz labāk, teiksim tā. Viens piespēlēja Višņakovs Pendel nopelnīja Šabali iesita. Jā. Esot bijusi laba piespēle, tur tas. Nu tur es priekš pussargi, jā, tur tā man liekas skaitās ļoti laba piespēle starp aizsargiem un zonā uz priekšu pa gaitu, labs taimings un tālāk Višņakov nogāzi bija Pendel un Valerijs iesita. Nu nebija slikta debija kopumā, vai ne? Nu jā, nu cik es sapratu, atsauksums ļoti labs bija un arī 90 minūtes nospēlēja, man liekas, debija. Ingmārā, tur tas pat tā atsauksums bija, tur es sapratu, Itāļu portāls rakstīja, ka latviešu kā jaunais ir un esot interesi. Tā, es domāju, no trenera izlases vai no Mārčipa ļoti labi nospēlēja, pat nu, jā, nē, nu pasars Mārs droši vien tad acīs neteic, ko domā, viņš ir savā starpā apspried, bet nu tur bija, kur esot interesi no Udinēzes un tur no Ajaks un no kurienes tik vēl nē, nu tas viss pēkšņi it kā sāk griezties, vai nē, tad jūties pēkšņi tādā, nu, pilnīgi citā situācijā. Tikko garajā matiem, nezināju, vai tiksi metalogu sastāvā, nu, ne, es metalogu Liepāju sastāvā, bet pēkšņi tad tev jau kā kālu uz Ajaksu brauc, ne? Es pat tāds, nu, neredzēju reāls augsums. Es dzirdēju, kaut kad Ajaksu tur interesējās, kaut kas teica, internetā rakstīs, bet es tā nekad neesmu vērtējis kaut kā arī, nu, no šitiem rakstiem vai no tā visu. Un... Man ir kaut kāda vērtība, kā es sev redzu arī, un man liekas, ka... Jāni, kā tu sevi redzi? Kā? Tagad Ingmāra pieminētais laiks ir 19 gadi, tu esi iedevis piespēli, Višņakovs ir nogās Šabala iesitis 1-1. Kā tu sevi redzēji? Es priecājos, ka mēs izlīdzinājām rezultātu, man likās ļoti labi, un es vienkārši biju eiforija.
Nu, tā apziņa, nu, lielā mērā ar turkiem, jā. Nu, lai kādi viņi mums klienti, nu, tev pietiekam nopelni, ka mēs ar turkiem viens-viens nospēlējam. Mm-hmm. Nākamēr no turkiem. Ko Dāvis teica? Nē, atceros. Nu, malacis, man liekas, apsaka. Nē, bet tad, nu, jā. Standarti noteikti. Jo tu piekri, bet tu taču zini, ka tev nav jāsaka, es nezinu, ne uzvārdi, piedod visos laikos ir tie, kas, ja domājies, neviens nelasa, ko tie žurnālisti ir uzrakstīt, bet visi zina, lielākā daļa. Es tiešām domāju, ka nu, tas nav stāsts par tevi. Nu, bet kā, nu, kā tu redzi, nu, tur apkārt tev tur? Es zinu, ka mums bija čempionāts, tad un likās nu, drīz spēlēt, jādara tās lietas, ko es zinu, kas man palīdz un ko es jūtu, kas man palīdz. Un aizgāju savos ikdienas darbos, principā. Es tā nebija tā, tagad es esmu tāds spēlētājs vai tāds spēlētājs. Jo tas viss jau tā kā pagātnē ir. Tev visu laiku jāiet uz tā laukuma un jārāda tā spēle ir. Un man liekas, ka kaut kāda ielikšana kaut kādā vērtībā sev, tas tā kā neliederīgi, man liekas, ir. Un ja es saprotu, ka šī attieksme tev palīdzēja arī mecā, īpaši pirmajā laikā. Nevis top 5, nevis tur vēl kaut kas. Nevis klubs, kam ir Āfrikā, Senegālā, akadēmija, ar visu, kā viņi skrien, cik viņi stipri. Ja es saprotu pareizi, tur es tevi ir bijusi līdzīga attieksme. Nu, es eju uz treniņiem un gatavojos spēlēt. Nezinu, vai tur top 5 vai top 87. Jā, nu, ne, tas sākums, ka es aizbraucu, bet tur bija es pēc atvaļinājuma tieši. Un viņiem bija sezonas vidus ziemā. Un tas nu, sākumā viņi domāja, es pie dublērēm iešu, man liekas, un tā ir tā pirmo komanda. Bet tas treneris reiz pateica, ka nu, ne, viņam ir viss, nu, lai varētu spēlēt. Tā kā. Bet tur bija tā, ka mēs par to izkašanas laiku cīnījāmies, un man baigi daudz minūtes nedēļu spēlēt. Man liekas, beigās kaut kāds 5 spēles nospēlēju. Un divas bija sākuma sastāvā, varbūt 7 spēles, bet divas bija sākuma sastāvā, es atceros. To es toģu zinu, pret Monako bija tā spēle, tieši arī, kad nu, sezona beigās. Un arī uzreiz pēc tās spēles vispār bija interesi no citām komandām, jo mēs izskatām uz Līgu 2, un viņi gribēja man pārpirkt no mēķis, un es runāju ar prezidentu, es atceros. Un viņš teica, ka nē, mums tev vajadzēs nu, nākošu gadu, un mēs ar tevim rēķināmies, tu esi jauns, un mēs tev nepārdodam, kā tu uz to skaties, un ko tu esi 19 gadu. Un, protams, labi iepūšu atpakaļ pēc 3 nedēļām. Klausies, Jāni, bet tā trepīta sākumā bija Liepājā, tev iedeva 400 eiro mēnesī, un tur iedeva 4000 vai 4500? Liepājā man bija 400 eiro, jā. To es atceros. Tur bija, nu, bišķi vairāk par tavu stāstu. Jā, nu, tur ir trepīti, lai cik... Nu, 19 gados, lai arī cik tu būtu prātīgs, un arī kā tu neņemtu vērā komplements, droši vien, kā desmitkārtīgs pieaugums. Kaut cik ir nozīmīgs. Nu, kaut cik ir nozīmīgs, un tomēr cilda sirdi bišķiņu. Jā, jā, jā. Nē, nu, protams, ir patīkami kaut kāds kontrakts, kaut kāda nauda. Bet kas ir tas primārais, ko tu redzēji tajā, nu, tajā iespējā braukt uz metu? Es saprotu, ka tā situācija vispār bija tāda, ka tu atkal staigāji tāds plus minus vienaldzīgs. Un Māris, lausties, nelauzies uz to metu. Mārim nācās tur palaisnāt, ka tu vispār neesi tur saskābis un nelaimīgs. Nu, mēs tur bijām kopā ar Māri, es atceros. Bet kas ir tas, viņš teica, usmaid, un domā, ka tu uz nošaušanas atbraukti. Kā es tur aizbraucu, un ko es tur tagad, jā, būs līgums, būšu Francijā un ritīgi priecāšos. Es nekad tā neesmu skaties uz nākotnes lietām, man liekas. Es tur skatījos, kas tur notiek apkārt, mēs spēli vērojam, likās baigi labais līmenis, stadions pilns, likās, kas te notiek. Tas nav tā, ka Latvijā spēlē tajā brīdī Daugavpilī vai Hanzā, kur 200 cilvēku un skolas ģērtos. Un tur likās viss tā nopietni. Es taču neiešu tur priecā, es tā saprotu, viņi no manim gaidīs un man tur jātiek. Un es pat, man liekas, domāju tajā brīdī, opčik, mīs te būs jāspēlē. Kaut kā tā, bet nu nebija tā, ka es biju priecīgs, un Mārs bieži teica, vai pasmē, nu tā tā, jo tas direktors arī teica, kas viņam ir, viņš negrib parakstīt, viņš šeit negrib būt. Bija tā, jā. Ok, nu labi, tu pats jau pieminēji, kā bija starpsezonā piedāvājumi, tāpat Renda tev gribēja pārpirkt, tu, nu tobrīd, teoretiski, ka tu šiem būtu varējis puspiest un pateikt, ka jā, es varbūt gribu, tu gribu atpakaļ aiz augstāko, bet labi. Ļāvies, nav tā, ka tu esi pēc tam atgriezies kaut kādās šādās tur situācijās, kas bija Francijā, un domājis, varbūt tur, varbūt to brīdi vecēji savādāk. Es domāju, tajā brīdī man bija viss iespējas spēlēt mecā, un es biju jauns, un Līga 2 arī ļoti labs līmenis ir, bet man sanāca tā, ka tā pirmsezona tika iziet tur.
Visi draudzības spēles nospēlēja, septiņas mums bija sastāvā arī viss nospēlēja, un viņi rēķinājās, bija numur 10 pozīcijā, daudz kas caur manīm, taktiski. Es saprotu, ka burtis lidoja, gan arī labākā forma dzīvē, tad gatavs galvens gasts. Es biju ļoti, ļoti gatavs spēlēt, bet nu, pirmajā spēlē mēs izgājām pret Lenz, un es kādā 32. Minūtē jā, man tā potīt vispār uz otru pusi aizgāja, un tur bija tā, ka nu, bišķiņ pietrūk būtu operācija jātaid, bet operācija nebija uz kruķiem, bija kāds 3 nedēļas. Un es beigās kāds 2 mēnešus izlaidu, tur 2 mēnešus tas ir 10 kārtas izlaidu vai pat vairāk. Un sanāca, ka es atgriežu, viņi domāja, es būšu tik pat labs. Es atceros visu laiku no pušojumā, lai es atgriežos, man vēl pampums ir, notrenējos, pampums ir. Un tad bija derbijs pret Nancy. Un derbijs viņiem skaidās ļoti svarīgs. Tur viss fans sagaida viesnīcā un brauc uz spēli, viņi tur brauc, petards, viss dedzina, un tas viņiem tāds kaut kas ir ļoti svarīgs. Izgāju tur sastāvā, kaut 65 minūtes, man liekas, nospēlēja mani nomainīja, un es atkal izlaidu, man liekas, kaut 3 nedēļas, jo es teicu, ka es vairs nevaru. Nebija tā labākā spēle, 0-0 arī tajā brīdī bija, un es pats nogāju nost. Un tad es tajā sezonā vēl kaut spēles nospēlēju, bet tā arī īsti neatguvos. Un mēs tikām atpakaļ augstākajā līgā. Tur, man liekas, samainījās arī treners, viņš uzreiz pateica, ka mums būs jauni spēlētāji, un mēs pirksim, transferi būs, un viņš teica, nu, neredz man komandā. Un tad es pusgadu principā tur nosēdēju neko nespēlējot un pusgads vienkārši izmest sārā principā. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Tev faktiski kaut kāds tobrīd mazliet pielipa tas kaut kāds traumatiska spēlētāja imidžs vai birka, nu vismaz Latvijā runā, jā, nu redz, nu aiz jauno tievu baltu čalu aizsūt uz atlētisko melno Francijas, skaidrs, ka viņi tur salauzīs un kaut kas notiks. Tā jau viss nav, ka tev kāds salauž, jo tur ir atlētisks futbols. Tas vairāk ir tādas lielās slodzes un izturība, jo tīri no kontaktiem tās traumas jau nav tik bieži, jo tie muskuļi pārāvumi un tās pat potītes, es jau pats viņu pagriezu. Labi, es biju augšā, disbalanses pazudu un nokritu un pagriezu potīti, bet man liekas, ka 80% tieši svētāji paši sev notraumē, ja ne pat vairāk tie muskuļi plīsumi un vispārējās tās traumas, kuras regulāri dienā principā kādam komandai kaut kas notiek. Jo es saprotu, fiziskā sagatavojas treneris jums tajā starpsezonā bija skaitījās nu, baigais nāzes. Jā, viņš bija crazy, viņš tāds traks bija arī Francijā, viņu izzināja visu, kas interesēja par futbolu, viņš zināja, viņš izlasē strādāja, viņš, man liekas, kam tur pat zinādām, vai maldā, viņš ar chronometru mecēsot tur izlases vai, treniņā, un viņš Lijonā bija ļoti daudz gads, ka viņi tur visu laiku čempioni esot bijuši. Viņš bija ļoti tāds, un viņam patika manim strādāt, jo, kad es atgriezos, man tur kaut kas bija bieži katuļājumā noticis, un es ar viņu kādas 4 dienas strādājām. Viņš man tur lika skriet, viņš jau redz, ka es nevaru, viņš saka, noskries šitajā laikā kilometri, tagad varēs nākamā neskriet. Tas jau mans kaut 7. Kilometrs vai kaut kas, tur plus 3 un 5, tur kaut kāds 3.40 un 3.30 un pasaka, es vairs nevaru, man ir kā visu velku un tā. A nebija sajūt, ka viņš tev čakarē? Nu, tad... Nē, viņš bija man patīk, viņš redzēja, ka es arī uzvelkos no tā, viņš pats kaifo, tā kā nu, es tur tā kā tāds dzīvnieks mirst nost. Un es noskien... Viņš sadists, klausi. Nu jā, ne, es esmu mazohists, viņš sadists, un tad es biju satikās. Un tad es noskēju, viņš tāds, hey, you are crazy, you are like, tāds viens, vēl viens vārds un crazy, I like, un tā mēs tā kopīgā vaibā. Ok, labi, nu tad pavalkot līniju, var teikt, ka traumas bija tas, kas tas galvenais iemesls, kāpēc tev neizdevās tieši Francijā, vai mēs tur varam kaut kādus citus arī objektīvākus, citus argumentus, nezinu, valodas barjera, tu it kā tur ņēmi to līdz to vārnīciņu taisies mācīties, es saprotu, tik raita negāja vai… Nē, vai... valoda man nenāca tik, arī bija tās… Es nezinu, bija ļoti sevī tāds, varbūt kaut kādā ziņā, un es negāju uz kontaktu ar citiem. Sākumā bija tas krivets Baltkrievs, taisa viņa daudz laika pavadīja, bet pēc tam kaut kā es ar tiem pārējiem nesatu… Neprat sačupoties mikroklimatā iet. Jā. Es domāju, ko tie tur mēlnieši, lai kaut ko tur spēlējās, ņirgājās visu laiku viens pavotu, man likās, nu, bezpriģils kaut kāds notiek. Tā, un tad es tāds kautrīgs kaut kur bija tāds sevī visu laiku, un tad es nevarēju parādīt, man liekas, to labāko sniegumu, tāds brīvs, un dodiet man bumbas, es gribu spēlēt, un tā tālāk. Tā bija visu laikas mans labākās kvalitātes kaut kādā ziņā, ka es esmu uz bumbas tieši, un atvēršanās, viss tā tālāk. Jo tā arī, es atceros, bija tā laikā komandas biedrēs tur. Mēs tur izbraucām jau, ka es vairs īsti nespēlēju pokeru uzspēlēt, un tā viņi teica, kā tu tā, ja pat tev it kā viss ir, tu vai, ja tu pats gribētu, tu varētu spēlēt, ja pat, nu, tev ir meistība un tā tālāk. Un es visu laiku klausies, nu, ko tu man tur stāsti, ja pat, nav jau tā, ka es negribu, bet, nu, es, kad es atpakaļ saprotu, ka es līdz galam
nebija es tā kā tajā brīdī. Nezinu, kā to nosaka. Depresija kaut kāda bija vai kaut kas tāds, bet nu, man liekas, es nu, nerealizēju to, ko es kā varēju realizēt, bet nu, nav tā, ka es varu pārdzīvot, jo tas bija liels pārmaiņas. Es tajā brīdī biju tāds, un nu, varēja būt savādāk, varēja būt arī... Ar Latvijā, ar Māri zvanījāties, runājāties? Mm. Nu, nebija tā, ka es tur baigi zvanītos kādam un prasītu kaut kādu padomu, bet, nu, ja man kāds kaut ko pastāst, un tā es uzklausos. Par to Turcijas spēli, ko mēs pirms tam runājām, tā debija bija, un nākamā dienā es atceros. Ja man kāds kaut ko tāds, uz ko es skaros, tā ka viņš, nu, tā kā sasniegumiem it kā futbolā tur bagāts, un tādā ziņā Mārs man vienmēr bijis no bērnības skaties izlases spēles, viņš uzbrucējis bombardiešu, tā kā tāds elgs kaut kādā ziņā. Un tā mēs braucām uz Liepāju pēc tās spēles. Es atceros, viņš man stāstīja, nu jā, tagad tev ir, tu esi tur virslīgā, apmēram labākais spēlētājs, izlasē debitē ļoti labu debiju un tā. Bet skaties, iedomājies ir 10 stāvu, un tu tagad esi maksimums pusotrā divos varbūt stāvos kaut kādā izaugsmas ziņā. Un tic man, tev būs karjerā tik daudz pārbaudījumu, pārdzīvojumu un viss tā tālāk. Es ceru, ka tu tiks līdz kādam 7. stāvam un tā. Un tā es, tagad nu, mēs runājam, jo tieši atcerējos, ka viņš man to padomu iedeva. Un es saprotu, ko viņš tagad runā, jo arī viņš pats teica, mēs, ka mēs kaut ko runājam, es atceros. Viņš teica, ka viņš varēja labāk arī pats savā karjerā daudz lietas it kā izdarīt un tā, bet nu, viņš nesūdzās un ir apmierināts. Un tad es ieklausos un atceros. Un tagad pastāvēties atpakaļ, jā, kā mēs izgaicām, es tur biju Francijā, nodzīvojis 2 gadus kaut kādas tur. Daudz lietas notika apkārt futbolā, un tad bija Grieķija, Somija 2 gadi, Norvēģija, Rīgā tāpat, es jau tā kā pats liepājnieks esmu vairāk, un daudz izmaiņas, un es atskatos, tad ir tik daudz piedzīvots un pārdzīvots un pabūts, un komandas biedri, sakar, kontakti, viss kaut kas ir. Tā. Jā, 24. gads janvārs. Jā. 10 stāvi. Kurā stāvā tu esi šobrīd? Tas jau kā kurā skalā, domāju, tā jau nevar atbildēt. 10 stāvi. Futbola karjerā. 10 stāvi, tas, par ko Verpakovskis teica, tu biji pirmajā pusotrajā, ir nospēlēta, ir nākamā diena pēc Turcijas 1-1. Tev ir laba virslīga, tev ir labs mačs izlasē, un tu esi pusotrajā stāvā. Tad ar listu tu droši vien uzbrauc kādā 4. uzreiz pa taisno uz metus. 24. gada janvārs, tūdai sāksies Latvijas čempionu. Aizsargāšana titulēs, kurā stāvā tu esi? Nu, ja skatīties uz tā no karjeras viedokļa, es domāju, kādā 6. varbūt, jo tu jau būs tā kā noriec. Pa, kā? Tu jau tā hronoloģiska lieta. Zēj, noriec. Nu, bet ja 19 gadās bija celšanās, tagad 28, tad es jau ietiek uz otru. Tad, kad tu lidoji, tagad par tiem drusku, nu, jā, tā drusku piekrīt, par tiem noriet. Pēc kā visu laiku iet noriec uzreiz. Jā, pa, noriet. Reku, man ir Saulīte, man zikā, es tāds sirdī mākslinieks, Saulīte. Un tagad tu stāstīji, tur bija tas lidojums uz Ameriku. Dāvis Ievi, ja nekļūdos. Un tur bija viena futbola spēle. Amerikā, gaisā. Tu gaisā biji. Francija, Argentīna. Pasaules kausa fināls. Tur spēlēja tāds Lionels Messi. Kurš došanā? Viņam gadi bija. Tad, kad tu par savu norietu runā. 35, 36? Jā, 35, nu, ir bišķiņ, jā, līdz norietam vēl tev. Nu, tev! Un ja mēs pēc tiem tā mērā, spēle un tas turnīrs īsti par norietu, tu nevari pateikt, ka Messi atradās. Norietējušais Messi tur paņēma kaut ko paspēlēja. Nu, noriets. Nu, viņš tur paņēma, man liekas, viņš mācēja visu savus rezervus tā, lai izstīdos, ka tas ir viņu labākais turnīrs un labākā fiziskā kondīcija un vispārējais. Labi. Viņš izsmēl, man liekas, es arī citādāk pajautāšu. Kā tu jūties ar savu augumu, ar savām muskuļiem, ar kauliem, ķermeni, ar potītēm? Vienkārši sajūtas, kādā tu esi. Nevis futbolistiskajā veselības ziņā, kā tev? Es jūtos labi, nu, enerģisks, nu, tā kā enerģija netrūkst ikdienā. Noriet. Nē, es vēl seniors, ne? Nu, veterāns. Ir arī daudz lietas, ko es tagad... Pats cenšos vēl apgūt, varbūt kaut kur, lai te kaut labāk uzstās. Dāvim šauļos nebūs noriets? Tas jau viņam jājautā, es nezinu. Viņam jau noriets 2 gadi, ir. Moši viņam būs saulēkts atkal. Riet un riet.
Labi, bet nu labi, šobrīd atgriežamies pa stāviem, mums neizstāstīja, bet nu ir. Ne, pateic sastajā. Nu, labi, okay, labi, RFS Latvijas virslīga, tava līmeņa džekam, nu tas vairāk vai mazāk ir komforta zona. Nu tā, nu ja mēs salīdzinām ar to, kur tu tā kā bijis. Tā, nu, katrā ziņā nav katrā spēlē jārāda maksimums, nu tā godīgi. Somijā jā. Tev bija Berlīne, pret Berlīni jāspēlē, o, pret Šveici Young Boys bija jāspēlē. Nu, tu... Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Ja es katrā spēlē nerādītu to maksimumu RFS-ā, es šaubos, vai es būtu gadu futbolists 2023. gadā. Tas gan. Man liekas, ka arī sportistam ir jābūt prasmei, neskatoties uz apkārtējo vidi. Protams, tas ietekmē spēles ātrumu, tempu un tā. Bet cik daudz tu dod, un ja tu esi tādu līmeni un māk no sevīm prasīt arī daudz, daudz vairāk nekā apkārtējie dara un darīt savu maksimumu, tad tu būsi, man liekas, un pilnveidosies daudz, daudz ātrāk nekā kaut kur, nu tas tā, es tagad arī tā, kāpēc man vajag, neviens īsti necenšas uz 100%, mēs tā mierīgāk, mums tur slikts pretinieks, mēs 1-0 vadībā priekš, kam man vajag, bet tāpat laikā 1-0-2-0 iesi tos 4 gols, ja tu vari iesist. Būs jauns uzbrucējs, kāds talantīksies pēc 19-20 gadu, viņam būs spēle. Ja viņš 2-0 būs vadībā komanda un viņš neko īsti nav izdarījis, ja viņš nerādīs salvākos, neiesitīs tos 2 gols, viņš nekur neaizbrauks arī. Un man vienmēr arī tajā gadā, kad es aizbraucu uz Meits, tur bija spēle, kur mēs esam 2-0 vadībā, 3-0, man bija, es gribu vēl, man bija visu laiku, tā kā, nu, es atdošu visu savu spēku, es tur naktī pēc tam negulēju, jo es biju pārslogots, jauns organisms, nu, tā kā, pumpē visu laiku vēl, un man nebija tā, ka es tagad cēšu tā minūte, nav svarīga spēle, vai kaut kas vienmēr bija, viss uz maksimumu, es atceros, man galvā bija tāds, tā kā, vai nu visu, vai nu neko labāk, un kādi jēgti, kaut ko uz puses slodz, un tu jau tikai apmāni sev beigās, un kurš ir ieguvējis. Tur vienreiz tā, otrreiz tā, beigās sanāks, tev ir 36 spēles, 5 spēles, tu uz maksimumu nospēlēji, 20 spēles tāds, nu it kā, nu, man liekas, ka ķermenis to atcerās un prāts to atcerās, un tu būsi tas, ko tu darīsi tieši visu laiku, nevis vienreiz es tagad būs unions, un es ritīgi savākšos un spēlēšu, kā es ikdienā nedaru. Man liekas, tā nenotiek sportistiem. Jā, tik cik es tev pazīstu, tik cik es esmu lasījis un tā tālāk, es domāju, tu man palabo, es domāju, ka Jānim Ikauniekam šobrīd ir tikai RFS nākamā sezona, tā kā tu tikko izstāstīji, gan pārbaude spēles vai tās ir treniņa spēles, ir čempionu titulu aizsargāšana, Eiropas kausi un tā tālāk. Un riktīgi Jānis Ikaunieks neteiks, ka ir ļoti daudz domā par 24. un 25. gadu sezonu. Šobrīd? Jā, šobrīd. Šodien, tagad. Jā. Vai kaut kur? Tu esi ar galvu tajā situācijā, kur tu esi, nevis baigiši tu ko, kur tu varētu būt, kur tu tēmē vai kur tu... Tā kā tu pats esi stāstījis un tā kā tu iepazīsties un tev ir jāiepazīstās gan ar savu ķermeni, gan ar savu prātu. Kaut kur prātas turītī taču ir vēl arī tā 24. 25. Gada sezona, respektīvi nākamā sezona. Kad līgums jau būs beidzies? Jā. Jā. Stūrītī! Es tiešām no sirds. Protams, tas jau, ka tu apsarkodzi iespējas un tev nav jābūt slēgt. Tagad nē, arī prātā ir analizēt cilvēks jau. Jūs atceros, no Verpa Kostu bija 10 stāvi, ne 6 stāvi. Jā, es arī pieļauju domu, ka tagad vēl ir transfer Windows vaļā, tas transfer loks. Un, nu, iespējams, kaut kāda opcija vai kaut kas uzradīsies, bet cik es saprotu, arī RFS ir nu, doma visas paturēt un īpaši nevienu nelaidīs projām. Nu, palaidīs neīpaši. Īpaši nelaidīs, bet varbūt pienāks no, situācija, ka palaiž neīpaši. Ir kāda izpirkuma summa konkrēta vai kāds? Man nekas līguma nav, diemžēl, atrunāts, teikšu tā šobrīd. Līdz ar to tu viss atkarīgs no kā klubs nolēmja. Jā, kā klubs nolēmja un tā, un es to respektētu. Un, protams, es varu izrādīt savu iniciju un vēlmu un tā tālāk, bet arī jāsaprot otru pusi. Bet, bet ja es palieku, tad es gatavojos, trenējos un daru savas lietas, bet ja ne, tad jau tā ir tāda mīkla, kas varētu būt. Kas ir tās priekšrocības šobrīd Rīgā? Nu, iemesls, kāpēc tu atbrauci, ir iemesls, kāpēc tu parakstīji salīdzinoši ilgāku līgumu. Divgadu līgumu? Jā. Nu, tagad šobrīd, kāpēc tu esi, nu, kas ir tas, ko tu ieraudzīji šeit? Tieši jā. RFS vai? Jā. Nu, okay, tev bija izvēle, protams, starp abām Rīgām, tu esi stāstījis, jā, ka, nu, kaut kādi tie mazie argumenti, jā. Kas izšķīra, bet jebkurā gadījumā, nu, tu tā tuvāks, pazīstamāks bija. Tu nolēmi atgriezties Latvijā, virslīgā RFS-ā, tāpēc ka?
nu, man īsti nebija tādas piedāvājumi tajā brīdī arī ārzemēs. Un, un RFS, tas gan Zolīda arī priekš tā brīža man nosacījums iedē. Un, un arī tā pats klubs tikko Eiropas līgas grupas turnīrā spēlēja, bija čempioni pirms tam. Un es zinu, kā viņi strādā, kāds ir treniņa process, kā notiek lietas un kādi cilvēki ir. Un man liekas, tie ir okay, nu, opcija. Un tāpēc arī parakstīju to līgumu. Tā nebaidīja tas, ka nu, nu, noscīt pa virslīgu runā, nu, nu, cik tur tās nopietnās spēles, nu, bišķiņ tā kā purvs, kas tur jābrien, zin kā, nu, nu, stadioni, nu, kādi, nu, tā kopi. Tādā ziņā, protams, tās spēles ļoti daudz ietekmē, bet mums jau tas treniņa process ir diezgan meistarīgs spēlētāji, un viņš ir diezgan labs un kvalitīvs, un tad mēs jau ikdienā visu laiku trenējamies, un to var diezgan okay sev uzturēt un kaut kādā ziņā pilnveidoties. Bet es piekrītu, piekrītu virslīgi, nav tas konkurenti. Tējošākais čempionāts, ja neskaita arī, nu, Rīgas derbī ir ļoti kvalitatīvi šobrīd, arī to sāk ārzemju eksperti, un viņiem patīk vērot, un ir pārsteigt tādā ziņā, ka tieši Rīgas derbīs ir, un, un tieši tās spēles, bet, nu, pārējās spēles bieži vien nav tik labas, un arī diezgan vieglas sanāk it kā. Protams, mēs rādām savu labāko sniegumu pēc iespējas, bet, bet ir tie 5-0, 4-0, 6-0 ir bijis. Rīgas derbīs, tas ir, sorry, pārtrauc, tas Rīgas derbīs ir tāds dabisks, nu tas, nu mēs zinām, pas, nu, Eiropā skatāmies, kā Madrida tur plēšās ar Barcelonu vai tur, tur City ar Man, nu, varam tur skaitīt daudzus, tas viņš ir tāds tiešām īsts, vai tas ir vienkārši no apstākļu un tabulas nodiktēts, tāpēc, ka šobrīd diviem Rīgas klubiem visvairāk nav, un vislabāk, ka nu, viņi ir vadošie. Nu, bet ko nozīmē tad īstas derbīs? Nu tā, ka ir principiāli, nu gribās viņas... Ja tas ir principiāli, es domāju, tas ir ļoti principiāli. Tev gribās Rīgu noplēst vairāk nekā jebkur citu? Protams, protams. Tas ir arī no tabulas iedokļa. Es esmu pārtraucis šoreiz. Ingmārs kā vienmēr pārtraucis, bet pēc būtības... Nē. Es to pašu gribēju jautāt. Salīdzini, tu pats jautāji, kas ir īsts. Ja man, ka nu, no malas būtu īsts, ļoti liela daļa ir vēsture. Nu, vienalga. Jā. Liverpūles pilsēta, Itālija. Tu pats tikko stāstīji. Pastāk, tu mums, ar ko atšķirās tas mecas derbijs, kur petārdus, nu, tur, es domāju, viņi trijās, četrās paudzēs ir pieraduši. Tur tā krekla maiņa ir tā kā Montekī pret Capuletī. Un tagad tev ir Rīga, nu, kur ir... Nu, tu pasaki to... Mecas Nancy, tu redzēji, kas ir, nu, kas ir protams, pat tādā līmenī. Mecas Nancy, tas bija, nu, pilns stadions, tas ir tur 25 tūkstoši. Nu, visi pilsēti tev. Jā, ja tu uzvar, pilsēti... to esi karalis, tev tur mēs arī neišķirā nospējām, atbraucām atpakaļ, tur 3 minūtes jābrauc stadionā, visi sagaidīja, priecīgi bija. Mēs tajā brīdī augstāk tēbā nešķirst, bija izbraukoja tīra okei. Okay, nu, redz, jā, tas ir derbīs. Visi tur dzied, priecājās, apsveic, apķēr, samīļo. Klausies, nav, redz, tev ir vienkāršāk īpaši. Tu, tev patīk tādas mierīgākas lietas iedziļināties sevi. Latvijā ir vieglāk iedziļināties. Tu izies savā vidusskolas stadionā. Ar negribu sameloties, lai nav tā, kad es te pasaku pa nulītēm. Tik skatītāji, cik mums ir. Tu zini, svilpo vējš, tu redzi, kā koks lokās, Fonā, un tu mierīgi var spēlēt futbolu. Nav petārdes, nav bungas, nav spiediena. Bet zini kā, lai sevi izprast, tu bieži vien, kad imitējies ar citiem, sev saprot vairāk, arī no attiecībām var daudz iegūt. Bet nu, es piekrītu, Latvijai ir tā mierīgā. Nu, tādā ziņā kups kopijā, kur es biju Somiņā, tas ir tās miestiņš arī. Nu, tā, pavisam tie Somi tādi mierīgi, vēsi, klusi, tur tāds, tāds vaibs, ka vispārībā tu meditatīvi dzīvo tas laiku. Tev neprasās to Nancy derbī atpakaļ, mēs Nancy tur izbaudīt to? Nu, nav tā, ka es pēc tā alku, bet ja man tas būtu tagad, es to novērtētu un skatītu uz to savādāk un tā kā vairāk varbūt izbaudīt. Tā ir to arī lielāka pašadeva un lielāka tā kā sevs realizācija kaut kādā ziņā. Varbūt drosmīgāk būt un tā tā. Jo pasaulē futbols ir atmosfēra. Nu, tas, pamats ir atmosfēra. Nu, Dienvidamerikā, Eiropa, visur tas ir tradīcijas atmosfēra dziedāšana, šāles, ultras, viss notiek. Tas ir brīnišķīgi, ko un šeit tā nav. Nav tā, ka tas ir tas galvenais kas, pamats, kas pietrūkst. Lai es domāju, ka ja būtu labāks atmosfēras un stadionu un infrastruktūra, tas pavilkt arī visu to futbola līmeni tieši. Arī jaunieši vairāk spēlēt būtu. Bet nu, viņš attīstās kaut kādā ziņā. Latvijā tas futbols arī attīstās, cik es skatos. Nu, strādā cilvēki, bet, bet nu, citās valstīs, cik daudz to futbolu mīlu un cik daudz viņi iegūt, to nevar salīdzināt tāpatām ar Latviju. Tāpat Somija,
nu, tas tie bērni akadēmijas, tā Norvēģija, es biju, kā viņi tur strādā, nerunājot tur pa Franciju, kur vispār ir man kosmos, cik daudz viņiem tie skolnieki, tās internāti, tie paši saucamie, kur viņi trenējās, tie procesi un visu tālāk. Un, nu, to nevar salīdzināt, to skaits un to apjomu, un kaut kā to naudu, mums tur tagad ir 11 miljonu budžets, nu, federācijā, un visu saka, nu, bagādākā federācija un tā. 15 tagad būs, nu, tad, ja salīdzinām, es nezinu, basketbolu un hokeju, bet vai viņiem tādi ir, arī liela sportēta un tā tālāk, bet, nu, nevar to salīdzināt. Tie 15 miljoni liekas, o, viņiem tik daudz, un kā viņi tik slikti. Nu, tādēļ Norvēģijai viņiem, es nezinu, tur ir, jā, uz akadēmiju 15 miljoni, un tas ir kāpēks vispār, ko viņi neskaita. Un tā mēs sakām, kur, kāpēc mēs neiegūdam, nu, ko mēs varam ieguldīt, ja viņi vēl 50 reizes vairāk ieguldīs. Tas ir iemesls, kāpēc mums neviens nespēlē šobrīd top 5 līgā. Artjoms Rudņevs pēdējais. Nu, pirms Raimonds Krols nebija. Nu, labi, viņš... Jā. Krols aizbrauca, nokrita. Jā. Bet tas tāpat ir, ja Krols tur aizbrauca. Tas ir ļoti... Nu, tas nozīmē, ka no tā Latvijas čempionāta tu var aizbraukt uzreiz uz Itāliju. Nē, tas, kā tev pēc tam sanāks, tas ir cits. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc Betsafe un sajūti uzvaras garšu. Bet tas, ka tev ir iespēja no Latvijas un ka tas Latvijas līmenis tomēr ir cieņā kaut kādā, ja tu esi MVP Latvijā, jauns spēlētājs. Tāpēc šobrīd. Tāpēc, ka kopumā tas ir retums, vai ne? Nu, jā, jā, protams. Kā? Nu, tie ir 15 miljoni, tur Norvēģija akadēmija mums visai. Es domāju, ka tas nav tikai tāpēc. Nu, kāpēc vēl? Tas ir, nu, ja salīdzinu tā, ka futbola kultūra vienkārši ir, nu, simtiem reižu lielāka, tās visās valstīs, tās top 5. Viņiem uz vietas ir tik daudz spēlētāju un izvēles Anglija, bet viņiem tāpat spēlē leģionāri tur no Brazīlijas, no visurienes. Un tur Brazīlijā ir, nu, tur miljoniem spēlētāju, un viņš uz tādu Angliju tur tiek. Viņi. Lai gan Anglijā tā futbola kultūra ir tā, ka tur jebkurš grib spēlēt, jo viņi tur ir pilnīgi slim ar to futbolu. Un kāpēc lai latvietis, kur nav vispār futbola kultūra uz pasaules fona, nu, tā, ka vispār nav, teiksim tā. Un kāpēc tad pēkšņi latvietis tajā čempionātā spēlēt, kur ir tikai 20 komandas un miljoniem spēlētāji no Āfrikas, no visurienes, grib tur tikt? Un tagad kāpēc, lai mēs tur būtu, man tāds jautājums ir. Labi. Frīks, tu neesi, bet skaits, ka tu seko līdz futbolam. Jā. Nerunā, noliekam malā Francijas, Vācijas, neaiztiekam vispār Dienvidu Ameriku un Velsas, neaiz Skotijas, neaiztiekas, nezinu, Spānijas, nezinu, ko vēl neaiztiekam. Jā, nu paņemam Islandi. Es man galvā jau bija, ka tu līdz kādās paņemam Albāniju. Jā. Paņemam Albāniju šajā atklases ciklā. Es domāju, ka Albānija to futbola kultūru, kāda ir Albānijā, un kā viņi pret futbolu izturās, ar Latviju vispār nevar salīdzināt. Viss noliekam Albāniju malā. Islanda. Nē, nopietni, no sirds, bet pa kultūru. Jā. Ok, jo tas jautājums, ja nekļūdos mums abiem ar Ingmāru, bez naudas, kas to pietrūkst. Es nedomāju, ka Islandē bija 15 miljoni kā Norvēģija akadēmija. Jā. Es nedomāju, ka Islandē tā kultūra, lai cik viņiem ir tuvāk Britu, Lielbritānijas, Anglijas kultūrai, nu tur visas televīzijas pārējais, kā viņi var sekot līdz un to. Ja Islandē. A cik viņiem ir top 5 spēlētāji? Nu cik viņiem ir fināli, nu top 5, nu nezinu no galvas. Es domāju, Lielbritānija, es domāju, ka Premjerlīgā, nu 2-3 es gribētu teikt. Es domāju, jā. Es gribētu pārvaldīt, bet es pieļauju, ka viņiem ir tajā top 5. Nu, uz to brīdi noteikti bija, kad viņi... Kad viņi tika iekšā, jā. Sacīts darīts. Sigurdsons un tā. Es tu pārvaldu. Sacīts darīts. Jūs parunājat. Ok. No, nē, iespējams, ka ir. Es manī mēlu bildi. Kā tu domā? Nu, kā viņi spēlē? Viņi labi spēlē, tad viņiem nokritās. Nu, viņam, visur ir tas sistēmiskais pamats kaut kāds, kas ir idejiski sakārtots un strādā kaut kādus gadus. Nē, infrastruktūras ziņā es domāju, ka viņi var caur gadu maukt uz nu, labos apstākļos. Un... Bet nu, es Islandē nezinu futbolu, kā viņi strādā, kā viņi attīstās. Un tas ir reāli fenomens. 300 tūkstoši cilvēku, man liekas, viņiem ir. Un šitā spēlē te ir uz čempionātā. Labi, kamēr Jānis Megais, tad sāksim pa Latvijas lasi, bišķiņ parunāsim, jo Islanda pieminējām, Islanda kaut ko tomēr parādīja un sasniedz, ka parādīja, ka kā tāda valsts nu, var ar tādiem ar citādiem kauliņiem to sasniegt. Šobrīd Latvijas izlases izsaukums uz Latvijas lasi, kādas tev emocijas izraisa, ņemot vērā, ka tas, nu, tas kādu zīmogu atstāja tie nu, kopumā vājie rezultāti un augošais sasprindzinājums fonā, kas ir bijis tagad pēdējā ciklā un tā tālāk. Tas joprojām ir tā, ka ar Spāniem
aiz muguras un prieku, vai tas tomēr kaut kā mazliet jau sāk spiest uz mani? Tieši par pagājušo gadu, ja mēs vairāk... Nu, šobrīd, jā. Mēs tev spēles, mums bija 9 zaudējumi. Nu. Un vienu uzvaru. Nu, es teiktu, ka tā, nu, pagājušo gadu, ja mums tā favorīts, mums neielika nevienā spēlē. Mm. Bookmaker, futbola eksperti un viss tā tālāk. Tas nav kompliments mums, jā. Tas nav kompliments, bet, nu, man liekas, ka kaut kādā ziņā tā ir realitāte arī. Un tas, ka mēs vienu uzvaru izcīnējām, ņemot vairāk, ka bija tur Horvātija, kur ir nu, tiešām tā kā, nu, top klasa un pasaules labākie spēlētāji un tā tālāk. Es ticu, ka tas rezultāts var arī būt labāks, bet vai mēs kaut kur bijām sliktāk nekā, vai mums nebija tur cīņspars vai attieksme vai atdeve, vai mēs negribējām, es teiktu arī, ka nē. Es pat nezinu, ko atbildēt tādā jautājums, apmēram tāds. Nē, jautājums ir, vai tev šobrīd sagādā pozitīvas emocijas, jo projām izsaukums uz izlasi. Un, nu, vai es nākošu gadu pieņemsies, martā nē, būs tagad spēles? Nu, protams, ka tu brauks, tev izsauks, tu pēc iespējas brauksi, bet vai tu brauksi protams. No sirds ar prieku vai ar tomēr bišķiņu sajūtu, ka atkal nu, būs brauks... pēriens, atkal nē, būs riņķi mediji, atkal fanu sektors pagriezīsies izies, atkal būs Twitter pilns tur. Lai ir tas viss, tas bez tā nevar futbolā, bet man būs, nu, es gribu būt izlasē, man tur patīk, es gribu sev parādīt, censties pierādīt un atdot savus spēkus, savu meistarību. Cik es varu, tas man sagādā gandarību, ka es pēc spēles jūtos pilnībā izsmelts. Un kad mums ir karoks, stadions, skatītāji un mūsē paši un Džeks spēlē. Un tā ir izlases spēle, protams, es braukt ar prieku un gribētu tur atrasties. Kādu mums treneru vajag? Ir loģisks lēmums, starp citu tas, ka, nu, ja tu tikko noteici 10 spēles, nevienā nebijām favorīti, tomēr vienu vinējām, principā nostartējām virs paredzētajām mūsu spējām, nu, sanāk uz papīra, nu, tad ir loģisks lēmums jauns treneris. Kā kuram tā loģika, laikam? Nu, kāda tava? Nu, ja man būtu jāizvēlēs, es gribu zināt, kāds būs aizvietotājs, bet vai man bija kaut kas pret Daini, es teiktu, ka nē. Ja viņš arī palikt, tad man būtu, nu... Viņš ir pelnījis, lai viņš mēģina pierādīt sev, jo tagad būs sanāk nācija līga. Mm. Un es domāju, ka ar to izveidoto komandu, tas tomēr bija 3-4 gadi, kad viņš strādāja. Un es teiktu, ka bija tīri okay rezultāti, un tā spēle bija daudzās spēlēs arī pret nomināli diezgan spēcīgi pretinieki, arī tīri okay, jo es izlasēju bijis 10 gadus, un es zinu, kā mēs esam spēlējuši, kad ir bijuši citi treneri, citi spēlētāji. Un tā spēle ir bijusi diezgan drausmīga arī bieži vien, un šobrīd bija tā, ka jūtās, ka ir kaut kāda komanda, nevis kaut kāda, bet reāli laba komanda, duhs ir. Arī to Pahars pēc vienas spēles ģērtē izteicās diezgan daudz, viņš ir tur bijis jau pār 20 gadiem kā spēlētājs, kā treners. Viņš teica, ka viņš nu, cien to, un viņš ir pārsteigts, ka ir tāda saliedētība un tāda ķīmija, ka izveidojusies. Un es viņiem piekrītu. Es nevaru nolikt, ka bija kaut kas baigi slikts darīts un tā tālāk, bet arī realitātē mēs spēlējam Horvātiju, Velsu. Mēs tikko pa Premjerlīgu runājam Velsē, tur, man liekas, visi sastāvs spēlē. Viņi visi miljonu spēlē. Mums visi sastāvs kopā nepēlē tik daudz, cik viņi. Un mēs gribam viņus apspēlēt, bet lai gan mēs mājās, kā mēs nospēlējam 0-2 pret viņiem. Beigās otro golu ielādējām, pašās beigās. Pirmais bija Pendel. Un varējām arī pretestību izrādījumiem, bija sitiem, bija kaut kādi momentiņi, būtu iestuši viens ar tādu vēlas. Vai tas būtu slikti? Nu labi, ja būtu, varu vienmēr teikt, bet nebija tā, ka viņi mūs tur vozātu, un mēs tur trīsreiz pār centram tikām un visu laiku atstāmies. Mm. Ok, labi. Esošajā situācijā esam skaidrs, ka Dainis nepaliek. Saprotam, ka ģērbtuvē ir viss īstenībā viss kārtībā, komandas gars kopumā ir ok. Bija kārtībā pie trenera Daini Kazakevičs. Jā, nu, okay, tātad izejas pozīcijas ir nu, tādā ziņā pozitīvs, nu vismaz ir, nav nekas tur salausts, sagrauts un pašķīdis tādā ziņā. Kādā formāta, nezinu, kāda principa, kāda statusa treneri tu šobrīd redzi, kuram būtu jānāk, lai nu, pakāptos uz esošā un attīstītu nevis kaut ko, nu, atkal aiziet pretējā virzienā. To ir kaut kāds tāds profils acīs, kur tu skatītos, ko tu redzētu. Par to treneri jau, es domāju, ka būs cilvēki, kas to lems un... Jā, protams. Kaut kādā ziņā jau būs tur pieredzējušāks, zinošāks treneris, kurš arī zina šī kontinenta daļa, teiksim tā, futbolu, kāds ir, apmēram, Baltijā, tur vēl kaut kur spēlētājs, un ja viņš zina to virtu un ir strādājis labā līmenī, un ir labas kvalitātes, tad jau būs tīri okay, es ceru.
bet es domāju, ka būs daudz atkarīgs, kā viņi novērtēs tieši no rezultātiem. Man liekas, var paņemt vienu treneru, kurš atnāks, un ja būs kaut kādas spēles labas, tad viss teiks, ka pareizā izvēle un viss tā tālāk. Būs bišķi sliktāks rezultāts, viss, pilnīgi izgāšanās un tā tālāk. Bet vai tas viss atkal būs uz treneru pleciem un tieši tāpēc, ka tādu treneru izvēlējās, es nezinu, man liekas, tas viss ir kaut kā kopā un ir ļoti viegli pateikt vienu iemeslu, kāpēc tā notika, bet man liekas, ka dzīvē ir viss tik ļoti saistīts, ka tā ir grūti pat kaut ko konkrētu un patiesi un pareizi nu, izteikties. Bet cik es saprotu, ir trīs varianti un visi trīs ir ārzemnieki. Mm-hmm. Un viss tuvākais variants ir, man liekas, kad mums te pat, kurš jau ir strādājis Latvijā, lietuviets. Bet tas tā, man liekas, ka tur vēl ir domās un pieņems lēmumus un viss. Jā, es drusku pusolītāk. Bet bija informācija par te? Es jā, bet protams, pavīdu es teiktu, Burnley premjerlīgā Gudmundsons, sērijā Genoa Gudmundsons, Spānijā tikai Segunda Division Johansens, bet... Vācijā viens Gudmundsons. Manuprāt, bet neesmu tāds speciālis, Sigurdsons vēl nesen spēlēja arī premjerlīgā, tāpēc man bija tie 2-3. Viņiem top 5 ir divi spēlētāji. Nē, Vācijā Bundeslīgā Dortmund Ekeimbels un Haraldsons Lille League 1. 4. Jā, viņiem ir 376 tūkstoši, bet trīs Liepājas ar Kapeikā. Jā, trīs Liepājas. Nē, nav, es citādāk, es tev no mala zinu, ka mans darbs ir komunikācija. Jā. Mani sabaidīja tas, ka Kazakēvičs apsolīja iekļūt Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Tas man. Man likās, es negribētu tirdīt, man patika tā pozīcija, ka tas fanu konflikts bija. Viņš arī datumu pateiks, kad iekļūs? Uzdevums, viņš parakstīja vai līgumu, jā, nu tai, tagad bija neizpildīts tajā grupā, kas mums bija, ar tām komandām, ko tai skaitā tu nosauc, ar Armēnijām, ar Velsām, ar Horvātijā, ka, nu, mēs tur, nu kā uzdevums, un man likās, ka bija vāja komunikācija tai skaitā Dainim. Nu, tas es piekrītu, ja tu tādu solīmu es devs un es izpildīšu. Bet arī pēc tam, arī tajā konfliktā, nu man liekas, ka Jāni, tas, ka tu iedziļinies sevi gan fiziskajā ķermenī, gan garīgajā, tā arī ir runāšana. Tev pašam sev ir jāsauc lietas īstajā vārdā. Tev arī sev, tev pirmais solis ir nosaukt lietas īstajā vārdā. Tev ir jāatrod, kas sāp, kāpēc sāp, kas ir sāpju iemesls, kas ir neizturības iemesls, ja trauma par visām, tu pasties par tiem muskuļu plīsumiem. Un tad ir jārunājās ar sevi. Un man likās, ka tai skaitā tās labās lietas, ko tu tagad man skaisti aprakstī, nu tas netika iedots vai netika pietiekam labi iedots, ka mums ir komunikācija laba. Tur sākās it kā tādi ārējās spāli, 11 vilki tādas ārējās, bet ka jūs esat vienots, tas organisms, jūs paši futbolisti, tik cik es pamanīju, ka jūs atbalstat Daini. Bet, kad ir tas vienotais, nu, ka mēs ejam, ka mēs, es nesadzirdēju. Un tici man, nu, es arī sekoju līdzi, es nezinu, islandieši no galvas Spānijā, Dortmundē un, nezinu, Lillē. Bet tam jau es sekoju līdzi. Jā. Man tā komunikācija. Nu, tas jau jājautā, es domāju, ka Dainim ir. Ja viņš šādi komunicēja. Ne pašam Dainim, es saku, ko? Nē, es neuzskatu, kad es uzskatu kopā viss. Bet, zin, kā, ja es esmu spēlētājs, nu, kā es ar faniem vienmēr esmu komunicējis. Un vienmēr esmu palicis pēc tam viss, ko viņa jautā izdarīs, principā. Es to uzskatīju kā pienākumu, nu, to no brīvas izvēles dara. Man tas patīk, tā, ka es saprotu viņa natālu, ka šis atbalsts un tā tālāk. Bet man kā spēlētājiem, un, ja Dainis ir mans treners, es nevaru stāties pret savu treneru, gribot, negribot. Es arī nesaku, ka es to darīju, jo man viņš likās labs treners. Daudzējādi. Bet ja spēlētājs sāks stāties kaut kādā ziņā pret treneru, tas nozīmē tā komanda, viss tas ir tā kā čau. Iedomājies, mums tagad RFS-ā būtu pus komanda tur pret treneru būtu vai kas, vai mēs būtu čempioni, nu nekāda iespēja tam nav. Tas būtu pēdējais, uzreiz to komandu var mest ārā, manā izpratnē. Tu nevar, tev ir treneris, viņš ir galvenais, es hierarhijā.
Un ja spēlētāji vai kas tur sāks iebilst un tā tālāk, tur visu uz pusēm sajūst. Atbalstu tur kopā, man netika nodots, tāpēc ne pat ne Dainis, ne spēlētāji. Mm-hmm. Tas, ka tas atbalsts nevis pret, kā reizi, nu, kad jums, jo no tevis es saprotu, un arī no citiem spēlētājiem es lasīju, ka pietiekam liels atbalsts no spēlētāja puses treneri. Mm-hmm. Nu, ja mums ir daudz piemēru par to, ka var būt labs treneris un laba komanda, bet ķīmija tur neizveidojās, vienkārši tāpēc, ka neizveidojās. Mm. Un atnāk treneris un ar tiem pašiem spēlētājiem sasniedz pilnīgi citu rezultātu, lai gan viņš varbūt nav labāks. Mēs, nu, basketbolā tā nevar teikt, ir labāks, acīm redzot, bet nu, atnāk Luka Banke ar tiem pašiem spēlētājiem komandu, kas ir prieškvalifikācijā, aizved principā uz pasaules kausu tur piekto vietu. Un, nu, pilnīgi atšķirīgos līmeņos, tā kā no treneri noteikti ir daudz, pastamies kaut to, nezinu, uz Robertu Uldriķi un pastamies, nu, ko nozīmē savs treneris vai ne savs treneris. Nu, viņš aizbrauc uz Kambūru pie viena trenera, sit gols, nomaina treneri, vispār neviena, atnāk atpakaļ vecais, viņš agal sit gols tur pa diviem spēlēm. Nu, acīm redzot, tur ir kaut kāda tomēr jā, loģika. Protams, es domāju, ka ir nu, spēlētēm un treneru attiecības arī svarīgas, un ja treneris uzticās, tas var daudz iespaidot. Daudzos gadījumos. Tu teici, ka labi, tenis šahs. Bet tu piemini arī tādu vārdu – basketbols. Jā. Es nopienu, mēs pa to izlases sākām, man pusstundu, es jau te pajautāt, nepajautāt, un reku, tikko Kambūru Ingmārs pieminēja. Jā. Nu, basketbolam, nu plus, mīnus, mums bija divi iepriekšējie cikli. Bija kā bija. Un tad atbrauca no Itālijas Luka Banki. Jā. Tur nepaņēma tā kā klubā, tā kā tu stāsti. Nu, tur ļoti liela daļa tie paši spēlētāji, un tur, es nezinu, tur jau mums pusgada laikā ir rekur, nu. Tie spēlētāji jau nav slikti basketbolā mūsēji. Jā. Mums ir Kristaps, kurš arī atbrauc, jā, un tur dominēja tās pirmajās spēlēs. Jā. Viņš ir viens no labākajiem pasaulē. Jā. Ja mums būtu Messi uz izlases atbrauc arī, nu, savu iespaidu iedot. Bet pasaules kausā nebija arī bez viņa tomēr. Jā, tas gan. Tas bija interesanti, kā komanda ļoti labi spēlējas arī sākā līdz vēl. No mums. Bet par to treneru runājot, Bobs Hartlīs bija ļoti labs treners. Jā, cik es saprotu, viss ir sajūsmā un hype pa viņu, ka viņš pacēla hokeju un tā tālāk. Bet šogad, kurš bija treners? Tas ir tas, ko es teicu. Varbūt izcila augstākās raudas Stanley Kausa ieguls Džeks, ar kuru nu, nesajūt līdz tam rezultātam. Bet mēs visi bijām, kā viņš izdarīja apmēram maksimumu Latvijas hokeju un sporta sabiedrību runāja tā. Bet redz, ka tas nebija vispār maksimums. Tagad Harijs Vītoliņš un ir trešā vieta. Jā, jā. Bet kā mums teica Edgars Masaiskis, bez Hārtlija nevar izņemt ārā. Var dažādiem vārdiem nosaukt, ka tur atnāca tas rezultāts pēc tā kā tam. Ir osmien, viņš secīgi, neprasi man. Viņš atstājas savu iespēju, lai tas ir nepateikt neko, jā. Neprasi man, vai treniņu metodika, ja nekļūdos. Tātad gan treniņos pie detaļām, pie kādām detaļām pievērst uzmanību, spēlēs, kādām detaļām, kurš par ko atbild, kam sekojam līdz, kas ir pašadeva un tā tālāk un tā projām. Nu, vismaz Edgars Masaiks, un es arī tā domāju, ka bez tā Hārtlija mums arī nebūtu. Mums nebūtu, un es arī piekrītu, bez tā, ko savu laiku paveic hokeja laukumā pats Edgars Masaiskis, arī bez tā iespējams nebūtu šī bronzas medaļa. Šai bronzas medaļai ir klāt Edgars Masaiskis gan kā spēlētājs, gan kā treneris. Mm. Bet Hārtlīs neatnesa to medaļu, bet ir viņa nopelns. Bet tad jau ko tam mēs Dainu vainojam? Tad jau jāstās, kas sākās no jau 2000. Gada. Varbūt tad jau tā bedra sākās lēnām. Bet mēs jau vainojam par esmu. 2000. Vēl nē, tur varbūt 2004. Bija Masē Verestiņš. Nu varbūt tas jau bija kaut kāds tāds mākslinieks, tā kā uzplaiksnījums. Īsmā tur jau kaut ko darījām, kurš noved uz grundu pēc tam. Es tā vedinos uz to, ka nu, vajag mums futbolā savu Luku Banki un Bobu Hārtliju, kuram pēc tam sako Harijs. Ja mēs to asociējam, ka viņi ir cilvēki, kur pacels futbolu, protams, ka vajag, kāpēc ne? Nu, ceram, ka tur vienalga, kurš tas no tiem trim pieminētiem, ka kāds ir Luku Banki. Labi, es domāju, izlasi mēs vairāk, mēs izkratījām pietiekam emocionāli. Tu jau pats pieminēji savu jau noriet un viskaut ko pēc mēneša 29 gadi. Jā. Cik tu vispār tālu redzi sevi futbolā dzīvē? Ir skaidri mērķi un ambīcijas vai joprojām tu ļaujies kaut kādai plūsmai? Vai... Es nav kaut kādā ziņā ļaujos plūsmai, bet, protams, es saprotu, ka mums ir tā karma ķermenim un visam pārējiem, ko mēs darām šobrīd, tas iespaidos. Un ko mēs esam darījuši, lai ko mēs esam likuši iekšā, tas atstās seks arī pēc tam. Mm. Bet ja man būtu jāprognozē, ja es spēlētu futbolu līdz 37, 38 gadiem,
tad es būtu apmierināts. Un es arī ceru, es reāli ticu, ka tas ir īstenojams, tā kā, jo man futbols vēl projām aizrauj, tagad bija atvinējums, divas treniņas notrenējos. Es saprotu, ka tas man prātā atver tā kā visu vaļā, es jūtos dzīves, es spēlēju, es momentā un es izlieku sevi un man tas saist, man tas liekas interesanti un bez tā es tas tā kā nepilnīgs varbūt kaut kādā ziņā, jo un tad es ceru, ka es varēšu ilgstoši spēlēt, ja būs, kas man grib, lai es kur spēlēju, varbūt neglūdīšu amatieros pilnīgos kaut kur, bet nu, tādā līgā, kur es varu konkurēt un sev tā kā redzu un izspēlēt, bet grūti arī teikt, kā es jūtīšos 32-33, bet nu, šobrīd jo tā kā arī būs ilgāk, man liekas, jo būšu priecīgāks un apmierinātāks. Tur jau savu darābī, tur ap to laiku brauc pēc nu, pakaļ lielai naudai. Ja man tagad būtu savu darābī, tad es arī tagad aizbrauktu. Es pateiktu, nu kā mums ir gads līgums, bet nu, es pēc gada atgriezīšos. Atļauj man ielikt ko kabatā. Nav bišķiņ ar smīnu, tas ir viņa eksperiments. Nu, nu cik ne eksperiments, bet centieni vienkārši maksāt nu, vienalga ciklē. Tas jau tā kā Dubaju uzcelt smiltīs, viņa tāda mākslīga salīdzinoša. Un tas arī viņi to grib izdarīt, bet man liekas, ka tas viss lietas jau sākumā, ja tu to, tomēr mūsu pasaulē to nav dielietas, ielietas, viņš jau to bildi radīs arī. Tāpat Rīga RFS it kā jau tāds brands, tas derbijs, tāds zīmos kaut kādā ziņā ir. Bet viņi jau ir, tev, cik viņi 10 gadu pastāvās komandas. Un es domāju, tas savu dārā bija savu arī panāks. Arī šobrīd visi runā, kāds jau vairāk skatās. Man arī ir komandas vieta, kas vēro futbolu, palaikams, kad es savu dārā bijis līgas spēles, jo tur Ronaldo spēlē pieņemsim man. Un tā interese jau būs no pasaules, un viņi kaut ko viņi toču panāks, un viņi jau ir diezgan daudz panākuši. Bet ir kas mūka projām jau? Es saprotu. Aizbraucu un saprotu, ka nav galīgi tas. Un, bet varbūt viņi kļūdīsies, kaut ko samainīs, atkal samainīs, un ja viņiem būs tā vēlme, viņi, iespējas viņiem ir, tad jau laika, es domāju, tā līga uzlabosies. Nu, labi, savu darābī mēs tad droši vien vēlēsim kaut kad bišķiņ pēc gadiem, neglūši 10, bet 7-8, tad, kad tur pensijas fondu mazliet nopelnīt, bet... Bet starp citu tagad ir tā, ka arī bija Spānijā, es kaut kas man teica, ko tas tur labs talentīgs spēlētājs, viņi tur apmēram grib jau tur, nezinu, tur Seviļi, nu tāds komandas, un viņam 21 gads, viņš aizbrauc uz savu darābī. Viņam 21, un viņš var būt top līmenī. Nē. Un viņš aizbrauc uz savu darābi. Es domāju, ka man var novēlēt, bet vai es tur tikšu? Es domāju, ka tas tie savu darābi pasies ar Latviju. Nu, nē, mums te Džeks no Spānijas augstākās līgas 20-gadīgas braukstūvītās. Nu, labi, es domāju, ka novēlēsim, lai tev aktuālajā sezonā... Veselība. Čempionu, jā, sāksim ar to, ka lai ir veselība un tu var spēlēt kādā spēlē, lai... Čempionu līgu, ko mēs jau te gadu gadiem gaidām, kad kaut kas izdosies, lai beidzot vienam Latvijas klubam izdodas tur mazliet tā kā pārsteigt un tik tālāk. Čempionu līgā tieši? Nu, grupu kvalifikācijā, turnīrā. Protams, no, sākot ar kvalifikāciju, bet nu, mēs jau aizķeramies parastais pirmajām barjerām tur. Jā. Tā kā, nu, tikt mazliet tālāk, teiksim, pāri visam. Tas ir reāli. Ja labi izlauz pirmo kārtu, mēs točām pārvarēt. Nu, tas jau ir sākums. Tas jau ir sākums. Nu, un tad pēc tam, es nezinu, ja tu šobrīd esi sastajā stāvā, tad... Cerams, ka mēs vēl kādreiz pie šī gala tiksimies, ka tu jau būs 9. un varbūt 10. Tad man savu... vajag kaut kā tādu negaidīt lēcienu atkal kādā top 5 vai kaut kur. Kāda problēma? Tev tikai 28. Tev tikai 28. Cerams. Labi, Jāni, prieks, ka atbrauci. Forši parunājām. Paldies, ka skatījāties. Paldies, ka klausījāties. Man liekas, bija interesanti. Tiksimies pēc nedēļas atkal. Vismaz. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu.